Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 18. Nodaļā. Ņēmis pie sevis tos 12, viņš tiem sacīja, redzi, mēs dodamies uz Jeruzālemi un piepildīsies viss, ko pravieši rakstījuši par cilvēka dēlu. Viņš tiks nodots pagāniem un apsmiets un mocīts un apspļaudīts, un tie šaustīs viņu pātagām un nonāvēs, un trešajā dienā viņš augšām celsies. Viņi no tā neko nesaprata, sacītais viņiem palika apslēpts, un viņi nespēja teikt to izprast. Kad viņš tuvojās Jērikai, kāds akls sēdēja ceļmalā un ubagoja. Izdzirdējis, ka ļaužu pūlis iet garām, viņš taujāja, kas tur ir. Viņam pavēstīja, Jēzus Nācarietis iet garām. Un viņš iesaucās Jēzu Dāvida dēls apžēlojies par mani. Un tie, kas gāja pa priekšu, apsauca viņu, lai viņš apklust, bet viņš kliedz vēl skaļāk, Jēzu Dāvida dēls apžēlojies par mani. Jēzus apstājies, lika viņu atvest pie sevis. Kad tas pienāca tuvāk, viņš tam jautāja, ko tu gribi, lai es tev daru? Viņš atbildēja, kungs, lai es redzētu. Un Jēzus viņam sacīja, topi redzīgs, tava ticība tevi ir dziedinājusi. Un viņš tūlīt kļuva redzīgs un Dievu slavēdams gāja viņam līdzi. Un visi ļaudis, kas to redzēja, godināja Dievu. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, pateicamies Tev par šo brīdi, kurā mūs esi aicinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Vec un veca teātra patiesība vēstī, ja pirmajā cēlienā uz skatuves redzama bise, otrajā cēlienā tā noteikti izšaus. Citiem vārdiem sakot, uz skatuves nekas neatrodas nejauši. Tur nav nekā lieka. Viss, ko redzam, tur ir nolikts apzināti. Lai ar to darbotos, lai tas kaut ko vēstītu, vai vienkārši radītu vajadzīgo noskaņu. Līdzīgi mēs varētu sacīt arī par svētiem rakstiem. Tā ir dievišķās inspirācijas līmenī režisēta grāmata, kurā nav nekā lieka un nevajadzīga. Aprakstītie notikumi, tēli, dialogi, tie visi ir izteiksmes līdzekļi, ar kuru palīdzību mēs, kas lasām Bībeli, kļūstam par lielā esības stāsta līdzdalībniekiem. Un tas ir stāsts par mums. Stāsts par cilvēka tapšanu. Kas mēs esam? Kādēļ tādi esam? Kā maināmies un attīstāmies? Kā atklājam un saprotam savas dzīves jēgu un nozīmi? Bībelē rakstītais un saliktais ir jāuzlūko kā rūpīgi vairākos līmeņos veidots vēstījums, kura uzdevums ir ne tikai uzrunāt savu lasītāju un palīdzēt aizdomāties par savu dzīvi, bet ideālā gadījumā arī iesaistīt, motivēt cilvēku uzsākt savas dzīves garīgo ceļojumu. Man liekas, to vēlas pateikt arī mūsu pārdomām izraudzītais Lūkas evaņģēlija fragments, kurā viens otram seko šķietami savstarpēji nesaistīti notikumi, laikā un telpā nošķirti notikumi. Proti Jēzus pasludinājums par savu nāvi un augšāmcelšanos un aklā ubaga dziedināšana pie Jērikas pilsētas. Taču, protams, ka šie abi notikumi ir savstarpēji saistīti. Protams, ka tie papildina
viens otru. Nolikti evaņģēlija tekstā blakus, tie pirmkārt parāda to lielo kontrastu starp Jēzus vistuvākajiem mācekļiem un vienu aklu ubagu. Un otrkārt tādējādi atklāja kādu būtisku patiesību par cilvēka garīgo izaugsmi. Garīgā izaugsme ir process. Tas nenotiek vienā mirklī un uzreiz. Un turklāt šī izaugsme nav tāda lineāra, vienmēr augšupejoša līnija, kā mēs to varbūt gribētu iztēloties. Bet drīzāk gan līdzinās tādiem kā pakāpieniem. Ir kāds ilgstošāks posms mūsu dzīvē, kurā uzkrājas noteikta veida pieredze, noteikta veida izjūtas, atziņas. Tas viss akumulējas, nospriegojas, līdz vienā brīdī, nosacīt īsā laika brīdī, notiek tā kā tāds lūzums, tāds kā apziņas pārlieciens vienā jaunā pakāpē, jaunā līmenī. Un mums paveras piepeši plašāki apvāršņi un atklājas dziļāks redzējums. Turklāt šis cilvēka apziņas attīstības process var būt ļoti dinamisks. Tur ir kāpumi, kritumi, tur ir ātrāki, lēnāki posmi, tur ir ļoti intensīvas pieredzes un brīži, kad liekas, nu nekas nenotiek ar mani. Šajos evaņģēlija notikumos, kurus mēs nu pat dzirdējām un varam tā iztēloties, man liekas, katrs no iesaistītajiem tēliem pārstāv nu tādu kā savu noteiktu pakāpienu, savu noteiktu izaugsmes posmu. Tur mēs redzam ļaužu pūli, tur mēs redzam Jēzus mācekļus, tur mēs redzam aklo vīru un beigās Jēzu pašu. Un es teiktu, jā, tieši šādā secībā. Pūlis, mācekļi, aklais vīrs un Jēzus. Pūlis. Pūlis ir fons, stihisks, nedomājošs, viegli iespaidojams. Nu, gluži kā tā saucamais baltais troksnis fizikā. Tāds nekonkrēts, nestruktūrēts, visdažādāko frekvenču sajaukums. Un droši vien, ka mēs katrs kādā noteiktā dzīves posmā esam bijuši daļa no šāda pūļa. Mēs zinām, tajā ir viegli paslēpties, tajā drīkst nedomāt, vienlaikus tajā ir jūtams spēks un izteikta piederība. Noteiktos apstākļos nomanipulēts un saliedēts, šāds pūlis kļūst par visnotaļ bīstam ieroci. To ir grūti apstādināt. Tas nerespektē citādo, neieklausās citādos viedokļos, nepieļauj pretestību nedz iekšpusē, nedz ārpusē. Tas vienkārši iet uz priekšu, kā tāds satracināts vērsis, kurš ar milzu spēku raujās uz priekšu, nesaudzēdams savā ceļā neko. Jā, varētu sacīt, apziņas aklums, neizpratne, ļaušanās dziņām un instinktiem raksturo pūļa cilvēku. Taču nemānīsim sevi ar domu, ka mums pietiek atdalīties no pūļa, atbrīvoties no tā hipnotizējošās ietekmes, lai mēs piepeši kļūtu redzīgi, prātīgi un garīgi nobrieduši. Diemžēl, aklums un neizpratne vēl ilgi būs mūsu līdzgaitnieki garīgās izaugsmes ceļā. Daudzi mūsu iekšējās un ārējās realitātes apgabali mums joprojām būs apslēpti, un mēs tos neredzēsim, tie būs nepieejami. Un nelīdzēs pat pievienošanās kādai elitārai grupai vai kādam izredzēto pulciņam. Nu, kāds, piemēram, bija Jēzus vistuvāko mācekļu, apustuļu pulciņš. Tā bija viena
izredzēta grupa. Kādi tad viņi bija? Ilgstoši kopā ar savu skolotāju, klausījušies viņa paustajās atziņās, vērojuši viņa attieksmi un rīcību, piedzīvojuši tik daudzus notikumus. Izrādās, viņi joprojām bija akli un neizpratnes pilni. Un starp citu, tāda arī palika līdz viņa augšāmcelšanai. Lūk, kad Jēzus jau trešo reizi ar viņiem mēģināja runāt par savu turpmāko likteni, mēs lasām, viņi no tā neko nesaprata. Sacītais viņiem palika apslēpts, un viņi nespēja teikt to izprast. Kas ir vēl interesantāk, viņi pat nemēģināja savam skolotājam kaut ko jautāt. Un tas ir savādi. Ņemot vērā viņu attiecības, ņemot vērā viņu līdzinējo pieredzi, varētu domāt, nu nav taču nekā vienkāršāk, kā palūgt Jēzu un paskaidrot sacīto. Kā tad tur īsti bija? Ko tu ar to domāji? Mums nav skaidrs. Bet nē. Kaut kādu iemeslu dēļ mācekļi labāk izvēlējās palikt savā neizpratnē. Un man ir aizdomas, ka tas nebija gluži tāds pilnīgs aklums. Tas nebija tāds godīgs naivums, kad dzirdētais ir tik sarežģīts, ka cilvēks vienkārši nolēma neuzbāsties ar savu nezināšanu. Jo galu galā, nu tā kā es vispār neko nesapratu, nu tad jau laikam tas man arī nav jāzina. Nāks laiks, nāks padoms. Nemaz neiedziļināšos. Es uzdrīkstētos apgalvot, ka mācekļu gadījumā tās drīzāk bija bailes. Jūs zinat, kādreiz dzīvē tas mirklis, kad tu esi kāda ļoti nepatīkama atklājuma priekšā. Intuitīvi to jūti, bet baidies to sev atzīt. Loģiski domājot, taču būtu jārīkojas, bet tās bailes stindzina, tās paralizē, un tu vienkārši novilcini laiku. Tev ir bail dzirdēt, bail atklāt patiesību, jo tad jau vairs nekas nebūs kā agrāk. Viss mainīsies, es tikšu iemests kādā haosa un neziņas okeānā. Tāpēc es labāk izvēlos nedzirdēt, nesaprast un negribu zināt. Un man liekas, ka šeit tad arī to redzams tas lielais kontrasts starp apustuļiem un aklo ubagu. Pēdējais labi apzinājās, ka ir akls. Šo faktu viņš bija pieņēmis. Droši vien savu laiku izcīnīdams nevienu vien iekšēju cīņu, līdz mielēm varbūt izstrīdējies par to ar savu radītāju. Jā, iespējams, arī viņam līdzīgi mācekļiem ir mazliet bail no tā, kāda varētu būt dzīve, kļūstot redzīgam. Jo kādas tik visādas skarbas un skumjas patiesības neatklātos par sevi, par vietu, kurā tu atrodies, par cilvēkiem tev līdzās, nu tad, kad tu sāktu beidzot to skaidri redzēt. Taču lielāks par šīm bailēm droši vien ir viņa apnikums un varbūt pat riebums pret savu nožēlojamo stāvokli. Cik ilgi var tas turpināties? Viņam nebija ilūzija, pie kā turēties. Viņam nebija ilūzija, ko zaudēt. Savādā kārtā, būdams fiziski akls, garīgā ziņā viņš realitāti uztvēra daudz skaidrāk un tiešāk nekā Jēzus mācekļi. Aklajam ubagam viņa personīgajā subjektīvajā izjūtā kļūt redzīgam, uzzināt patiesību, beidzot redzēt un saprast līdz galam, nozīmēja tikai un vienīgi ieguvumu. Kungs
lai es redzētu, ir viņa vienīgā atbilde. Lai ko tas maksātu, lai kādas būtu sekas, es gribu redzēt. Nu, lūk, un es sacītu, ka viņš savā izaugsmes ceļā bija ticis vismaz vienu pakāpienu tālāk par Jēzus mācekļiem. Viņš bija gatavs pārmaiņām. Pie aklā vīra varēja redzēt īstenojumies to, ko hasīdu rabīns un psihiatrs Abrahams Tverskis savā grāmatā Atkarīgo domāšanu sauc par cilvēciskās gravitācijas likumu. Proti, cilvēks ir gatavs mainīt savu rīcību un dzīvesveidu tikai tādā gadījumā, ja piepeši saprot, izjūt, apzinās, ka turpināt dzīvot kā līdz šim ir lielākas ciešanas nekā kaut ko mainīt. Un tā gravitācija ir tajā, ka cilvēks vienmēr tiecas no lielākām ciešanām uz mazākām. Dažkārt šo likuma sakarību var novērot ļoti tādos dramatiskos apstākļos un traģiskos apstākļos. Piemēram, ir zināmi neskaitām gadījumi, kad cilvēks ir gatavs mesties ārā pa logu no daudzstāvu mājas augšējiem stāviem, jo viņa istabu ir pārņēmis uguns. Lūk, tajā brīdī izlekt ārā pa logu, viņam izskatās mazākas ciešanas nekā dzīvam sadegt liesmās. Un tas nekas, ka šo mazāko ciešanu brīdis brīvajā kritienā ilgs tikai pāris sekundes. Taču, protams, daudz vairāk ir tādu pozitīvu piemēru, kur cilvēka domāšana un rīcība patiešām piedzīvo pavērsienu tādā konstruktīvā, daudz līdzsvarotākā virzienā. Piemēram, no atkarības uz skaidrību, no šaubām pretī paļāvībai, no neticības pretī ticībai. Bet tas virziens vienmēr ir tāds – no lielākām ciešanām uz mazākām. Un ja mēs vēlamies izprast, kāpēc es rīkojos tā, kā rīkojos, vai kāpēc līdz cilvēki rīkojas tā, kā viņi rīkojas, vienmēr ir vērts noskaidrot cilvēku pārliecību par lielāko vai mazāko ļaunumu. Tā būs tā gravitācija. Tas būs tas likums, kas noteiks dzīves virzību lielākai daļai cilvēku. Pretī viņuprāt, mazākām ciešanām. Tā domā Pūlis, tā domā mācekļi, tā domā aklais vīrs, tā domājam mēs visi. Un tā mēs ejam cauri dzīvei pa šiem pakāpieniem. Bet tur, pašā augšgalā, uz tā pēdējā pakāpiena, vai varbūt uz tādu trepju laukumiņa, tur ir Kristus. Un Jēzus, kā to mēs redzam, dzīvo pēc cita gravitācijas likuma. Un tāpēc arī apkārtējiem bija teju neiespējami saprast nedz viņa sacīto, nedz darīto, jo viņu vadīja pilnīgi cita motivācija. Proti, pretēji lielākai daļai no mums, kas domājam un rīkojamies ļaunuma un ciešanu kategorijās, viņš dzīvoja tikai un vienīgi mīlestības kategorijās. Un es domāju, tādā veidā arī atklājot cilvēka esības patieso nozīmi. Kas ir mūsu dzīve? Kas ir mūsu dzīves mērķis? Tas ir ceļš aizvien pretī lielākai mīlestībai. Nevis vienkārši pretī mazākām ciešanām, bet pretī lielākai mīlestībai, pretī Dievam. Šo ceļu iet nebūt nav viegli. Un tāpēc tas lielais stāsts par cilvēku tapšanu, kā tas mums ir Bībelē atklāts, mums ir dots kā iedrošinājums,
iedrošinājums tam, ka agri vai vēlu arī mūsu dzīves virzību noteiks tieši mīlestības likums. Bet kamēr mēs esam ceļā uz to, vēlme redzēt, vēlēšanās kļūt redzīgam un nebaidīties no patiesības, tas liecina, ka mēs esam uz pareizā ceļa, mēs dodamies pareizajā virzienā. Āmen.